viens ceļojums sāks ar startu pirmo soli. Mums katram ir savi mērķi un sapņi, savas virsotnes, ko vēlamies sasniegt. Un ar katru sīku solīti tu zini, ka nonāc tuvāk savam lielajam sapnim. Neviens sapnis nekad nav bijis par lielu, neviens sapņotājs nekad nav bijis par mazu. Pagājuši 5 gadi autokrasā, 5 lieliski gadi. 4 no tiem biju uz piedestāla, pēdējā divi ar čempionu titulēm, ko vairāk var vēlēties, iegūt jauni draugi, lieliski paziņas. Ir tik daudz redzēts, bet es domāju, ir laiks iet tālāk. Un ir sajūta, šobrīd autokrasam ir jāliek punkts. Tāpēc gribu pateikt ļoti lielu paldies visiem, kuri stāvēja trases malā, mani atbalstīja, saviem sponsoriem, ģimenei, mehāniķiem. Uz jums tas nebūtu iespējams, un arī es uzskatu, tam nebūtu nekāda jēga. Audzēt kurkāns vai peteps?